Šajā vakarā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām apustuļa Pāvila vēstulē romiešiem 10. Nodaļā. Viņiem ir dedzība uz Dievu, bet tā ir bez izpratnes. Dieva taisnību nesaprazdami un censdamies celt paši savu taisnību, viņi nav pakļāvušies Dieva taisnībai. Jo bauslības gals ir Kristus, lai taisnību iegūtu ik viens, kas tic. Tas ir ticības vārds, ko mēs sludinām. Un ja to ar savu muti apliecinās Jēzu par kungu, un savā sirdī ticēs, ka Dievs viņu uzmodinājis no mirušajiem, tu tiksi glābts. Jo ar sirdi tic, lai saņemtu taisnību, bet ar muti liecina, lai gūtu pestīšanu. Tādēļ raksti saka, ik viens, kas tic uz viņu, nepaliks kaunā. Te nav atšķirības starp jūdu un grieķi, jo viņš ir kungs pār visiem un atklāja savu bagātību visiem, kas viņu piesauc. Jo ik viens, kas piesauc kunga vārdu, tiks izglābts. Tie ir svēto rakstu vārdi. Apustuls Pāvils uzskata, ka cilvēka garīgās dzīves kontekstā pastāv viena fundamentāla problēma. Daudziem cilvēkiem ir dedzība kaut kam ticēt, kaut ko darīt, bet nav dziļākas izpratnes par to, ko tas viss nozīmē, kā tas patiesībā darbojas. Dieva taisnību nesaprazdami un censdamies celt paši savu taisnību. Cilvēki lasa visdažādākās grāmatas, apmeklē dažādas lekcijas, praktizē dažādus rituālus, nodarbojas ar dažādiem izaugsmes treniņiem. Taču beigās tā visa aizvien var izrādīties tikai tāda ņemšanās, tāda aizņemtība pašiem ar sevi. Spēka, enerģijas, resursu ir iztērēts daudz, taču nekur tālāk tā arī nav tikts. Gluži kā tāds kāmītis. Visu dienu noskrējies pa savu riteni, viņš aizvien ir turpat iesprostots savā būrītī. To Pāvils dēvē par bauslību. Tā ir cilvēka pārliecība, ka eksistē kāds pareizo darbu saraksts, kuru izpildot varēs iemantot pestīšanu, lai ko cilvēks ar to arī saprastu. Tā ir tāda cilvēka īpatnība, gribēt visu kontrolēt, gribēt būt noteicējam, gribēt pašam spēt ar visu tik galā. Un tāpēc parasti mūsu uzmanību piesaista tādi virsraksti kā trīs vienkārši veidi, kā tikt galā ar, vai pieci soļi, lai sasniegtu, vai septiņi ieradumi, kas palīdzēs, un tā tālāk un tā joprojām. Tas ir ierastais veids, kā mēs raugāmies uz pasauli. Lai atrisinātu kādu problēmu, lai kaut ko sasniegtu, atliek tikai izveidot sarakstu ar pareizajām nepieciešamām darbībām. Un lieta darīta. Un tas viss bieži vien tiek darīts visai enerģiski, ar pārliecību, nepamanot, ka skrienam uz riņķi, rotējam paši aizvien ap savu asi. Visa nodarbošanās aizvien notiek savas saprašanas, savu spēka, sava komforta, savas drošības izjūtas robežās. Apustulis piedāvā alternatīvu. Tas ir ticības ceļš. Tas ir ticības vārds, ko mēs sludinām, viņš saka. Ja to ar savu muti apliecinās Jēzu par kungu un savā sirdī ticēs, ka Dievs viņu uzmodinājis no mirušajiem, tu tiksi glābts. Taču pirms mēs iedziļināmies, ko šis teikums nozīmē,
mums ir jāpamana sava allaž klātesošā īpatnība. Gribēt visu kontrolēt, gribēt būt noteicējiem, gribēt pašam ar visu tik galā. Gribēt dzīvi uzlūkot kā darāmo darbu sarakstu. Tā arī šeit, nu pat dzirdētajā. Cilvēks varētu teikt, ā, nu skaidrs, šis gan būs viegli. Tādēļ jau kristietība ir tik forša. Ir tikai divi soļi, lai sasniegtu pestīšanu. Ar muti apliecināt Jēzu par kungu un sirdī ticēt, ka Dievs viņu uzmodinājis no mirušajiem. Un rezultātā daudzi cilvēki dedzīgi un aizgūtnēm cenšas ikvienā savā sarunā vai lūkšanā uzsvērt, ka Jēzus ir kungs un cieši savā sirdī ik pa brīdim sev atgādina, ka viņš ir augšām cēlies no mirušajiem. Diemžēl arī šāda veida rīcība var izrādīties vistīrākā bauslība, jo dedzība ir, taču izpratnes nav. Ir tikai tāda čekliste, darāmo darbu saraksts, kur tikai divas lietas jāizdara. Taču Pāvils ar šo teikumu šeit nepiedāvā tādu saīsināto un atviegloto bauslību. Te viņš vēlas parādīt pavisam citādāku domāšanas veidu, aprakstīt radikāli atšķirīgu piegājienu dzīvei. Nevis kārtējo ņemšanos ar sevi, rotēšanu ap savu asi, kārtējo aizņemtību ar pareizi darāmo darbu, īstenošanu. Bauslības gals ir Kristus, lai taisnība dabū ik viens, kas tic. Ticība, lai arī agri vai vēlu realizējas, rezultējas konkrētā darbībā un rīcībā. Ticība savā dziļākajā būtībā ir eksistenciāls stāvoklis. Tā ir atvērtība, paļaušanās, uzticēšanās. Kaut kam, kas neesmu es pats, kaut kam ārpus manis, kaut kam, kas ir lielāks par mani, un varbūt pats svarīgākais, kaut kam, ko es neregulēju un nekontrolēju. Par ko man nav nekādas noteikšanas. Taču atkal paturēsim prātā mūsu vienmēr klātesošo īpatnību. Gribēt visu kontrolēt, gribēt būt noteicējiem, gribēt pašam ar visu tik galā. Skaidrs, ka kaut kādos brīžos mēs apzināmies savu spēju un varēšanas robežas. Nu, iedomāsimies situāciju kādu dienu, ārsts pacientam saka, mīļais draugs, jums ir apendicīts. Vajadzētu izgriezt. Nu labi, dakter, iešu mājās un izgriezīšu. Kad man pēc tam atkal atnākt uz pārbaudi? Nu skaidrs, tā tas nenotiek. To mēs saprotam. Visticamāk, mēs meklēsim pēc iespējas kvalitatīvāku ķirurgu, Mēs darīsim visu, lai viņš un anesteziologs būtu pēc iespējas motivētāki kvalitatīvākam darbam. Jā, tad vienā brīdī mēs kāpsim uz operācijas galda un pilnībā ļausimies procesam. Ticībā un paļāvībā, ka beigās rezultāts būs pozitīvs. Un tieši tas mirklis arī būs visbiedējošākais un nedrošākais. Un tādēļ lielākai daļai cilvēku nepatīk slimnīcas. Nepatīk kaut uz brīdi atrasties bezpalīdzīgā stāvoklī, kur kāds cits noteiks, kas ar tevi notiek, kur bez citu cilvēku palīdzības tu vairs nevarēsi izdarīt agrāk tik vienkāršas un pašsaprotamas lietas. Iespējams, vienīgais mūsu mierinājums tajā brīdī būs, ka mēs taču
paši to visu izvēlējāmies. Mēs taču paši par to samaksājām, mēs taču paši pieaicinājām labākos speciālistus, kuri palīdzēs mums tikt galā ar situāciju, ar apendicītu. Garīgajā dzīvē var izrādīties ļoti līdzīgi. Jā, ticība, jā, paļāvība un uzticēšanās. Taču joprojām mūsu pašu izvēles, mūsu pašu kontrolas ietvaros. Es pats, taču atradu labāko speciālistu. Lai kas tas būtu? Dievs, Kristus, mācītājs, garīgais skolotājs, izaugsmes treneris un tā tālāk, kuram es pietiekami uzticos, lai viņš palīdzētu man sasniegt to, ko es vēlos, un es saprotu, pats es līdz galam to nevaru. Jā, varbūt kaut kādā brīdī man būs jāļaujas šī speciālista darbībām, kuras es nesaprotu un tajā brīdī nekontrolēju, bet viss kopējais ietvars, taču joprojām ir manis paša pārziņā, vai ne? Tas taču esmu es pats, kurš ir izdomājis, ka grib dzīvē kaut ko mainīt, kurš vienā brīdī saprot, ka pats to nevar izdarīt, ka ir jāatrod īstais palīgs, kā tiecīgi jāpiedāvā kaut kas pienācīgi motivējošs, lai viņš man palīdzētu sasniegt vēlamo. Taču, kā jau sacīts, tas viss aizvien ir manis paša sastādīts darāmo darbu saraksts. Tikai dažas pozīcijas īstenoja nevis es pats, bet manis nolīgts profesionāls. Līdz ar to jāatgriežas atkal atpakaļ pie tā, kas tad īsti ir ticība. Ticība, kuru sludina Jēzus un citi jaunās derības autori, kā jau teikts, ir eksistenciāls, visaptverošs stāvoklis, kā rezultātā mainās cilvēka skatījums uz to, kas ir realitāte, kā tā funkcionē. Kādu ilgāku laiku, un mēs jau to droši vien labi zinām, kādu ilgāku laiku cilvēks ir absolūti pārliecināts, ka dzīvot nozīmē nepārtraukti manipulēt, mainīt, ietekmēt procesus, situācijas, līdz cilvēkus, beigās arī Dievu paķert klāt, lai tikai lietas notiktu saskaņā ar manu izpratni, manu dienas kārtību un vēlmēm. Jo visaugstāk jau sabiedrība vērtē tieši tādus cilvēkus, kur ir pietiekami enerģiski, apsviedīgi, prasmīgi, lai īstenot savus mērķus un uzstādījumus. Šādus cilvēkus mēs abrīnojam, lai arī varbūt apskaužam, lai arī varbūt dažkārt pat pārmetam kādu ētisku robežu pārkāpšanu, tomēr skatāmies uz viņiem ar zinām abrīnu un vēlmi kļūt viņiem līdzīgiem. Taču Pāvila izpratnē ticēt nozīmē vienā brīdī apjaust, apzināties, piedzīvot, iegūt pārliecību un izpratni, ka Jēzus dzīvē ir atklājies, tapis redzams, kāds augstāks spēks, kāda augstāka instance, kas nosaka un veido manu dzīvi. Mīlošais Dievs. Augstāks spēks un instance, kas nosaka un veido manu dzīvi. Tēlēn runājot un vienkārši runājot, apjausma, tāda vienkārši apjausma, ka nevis aste luncina suni, bet suns luncina asti. Nevis es esmu tas, kurš maina un ietekmē realitāti, pakļauj to savām vēlmēm un mērķiem, ja nepieciešams šajā procesā iesaista pašu Dievu. Nē, realitāte, Dievs veido
un virza mani. Man esot tikai daļai no kāda bezgalīga, neaptverama procesa, ko saucam par dzīvi, ko saucam par esību. Nevis es esmu kungs, bet Jēzus ir kungs, jo viņā un viņa dzīvē pats Dievs ir tapis redzams un apjaušams. Vēl ticēt Pāvila izpratnē nozīmē būt pārliecinātam, ka Kristus ir dzīvs, ka nāvē nav nekādas varas, nāvē nav nekādas ietekmes pār to, kas viņš ir un ko viņš ir izdarījis. Atklājas cilvēkiem Dieva patieso būtību. Līdz ar Jēzus nāvi pie krusta, patiesība par Dieva mīlestību nav pārstājusi eksistēt. Tā nepārstāja eksistēt, tāpēc, ka Jēzus ir piesists krustā. Jēzu var piesist krustā, viņu var apbedīt, viņu var izsvītrot no vēstures annālēm, var aizliegt viņu vārdu vispār pieminēt, par viņu runāt. Taču šīm darbībām vairs nav nekādas ietekmes un iedarbības. Nekas nespēja apturēt, apslāpēt to mīlestības un Dieva klātbūtnes pieredzi, ko piedzīvoja tie, kas bija kopā ar Jēzu. Tik dziļa, tik visaptveroša, tik transformējoša ir šī pieredze, ka to nav pat iespējams iegrožot. Ik viens, kas nonāk tā stūmā, to pamana un piedzīvo. Un Pāvilam tā nebija tikai teorija. Viņš ļoti labi zināja savu laiku, ka vienīgais veids, kā to varēja mēģināt apturēt, bija nogalinot šīs pieredzes nesējus, Kristus sekotājus. Un viņš to darīja. Bet jo vairāk un intensīvāk viņš to darīja, jo vairāk viņš nonāca saskarsmē ar šo pieredzi. Līdz beidzot, tā izmainīja viņu pašu. Un tas neietilpa viņu plānos. Absolūti nemaz. Tā nepavisam nebija viņa iecere. Viņa darbu saraksts bija gluži cits. Apturēt, ierobežot, iznīcināt. Taču par laimi ne aste luncina suni. Un Pāvils no savas personiskās pieredzes zināja, ka dedzība nevienmēr nozīmē izpratni. Enerģiska darbošanās nevienmēr garantē nonākšanu pie pareizā mērķa. Un, diemžēl, tur neko daudz arī nevar izmainīt. Vismaz ne cilvēciskā spēkā un ne garantēti. Taču, ja kādam ir paveicies, un viņš vienā brīdī pavisam neaptveramā negaidītā veidā ir piedzīvojis atvērtību, paļaušanos un uzticēšanos kaut kam ārpus sevis, kaut kam, kas ir lielāks par viņu pašu, mīlošajam Dievam. Vienīgais, ko cilvēks, kurš ir atklājis ticības pieredzi, vienīgais, ko viņš turpmāk var darīt, ir mēģināt ar šo pieredzi padalīties. Un ne tik daudz ar lozungiem vai deklarācijām vai paziņojumiem, bet tieši ar mīlestības un paļāvības pieredzi. Un neveiksmes gadījumā sev atkal un atkal atgādināt, ka šo pieredzi neviens nevar atcelt, neviens to nevar atņemt. Tā ir mūžīga. Dieva mīlestība man ir radījusi. Tā turpina mani nest, veidot un mainīt. Ja esmu to pamanījis, atliek mācīties tai ļauties, jo cita, augstāka un dzīvāka spēka
šajā pasaulē nav. Tā ir pārliecināts apustuls Pāvils. Un man ir dota iespēja to piedzīvot. Tajā iekļauties un līdzdalīt to citiem. Āmen.